Labdien! Šodien mēs turpināsim darbu pie datu bāzes un pievērsīsimies formu veidošanai un apskatīsim šo te formu priekšrocību salīdzinot ar jau līdzinējiem apskatītajiem līdzekļiem, tas ir vienkārši tabulu veidošana, piemēram. Lai uzsākt darbu pie formām, protams, ir jāatver datu bāzi, ko es arī šajā brīdī izdaru. Un līdz šim, kad mēs sākām darbu datu bāzē, OpenOffice Workbase tika sākotnēji atvērta tieši trešā sadaļa, sadaļa formas, bet pagaidām viņa mums līdz šim ir bijusi tukša. Līdz ar to nav bijusi iespēja arī redzēt šīs te pašas formas. Tomēr sākotnēji uzreiz jau redzams, ka programmatūras veidotāji bija paredzējuši, ka cilvēks, kurš atvers un strādās šajā datu bāzes lietotnē, sāks darbu tieši ar formām. Kāpēc? Līdzīgi kā tas ir jebkurā citā programmatūrā vai mājaslapās, mēs parasti lietojam iespējams diezgan sarežģītas tabulas, iespējams diezgan sarežģītas vaicājumus, bet mums tas ir tiek pasniegts parasti diezgan vienkāršā veidā, jo tas cilvēks, kurš ir veidojis konkrēto produktu, ir paredzējis, ka mēs izmantosim tikai un vienīgi to, kas mums ir nepieciešams tajā brīdī, kā arī to, kas mums vispār ir atļauts mainīt, rediģēt šajā konkrētajā programmā. Tradicionāli datu bāzēm ir vairāki pieejas līmeņi un arī līdz ar to ir iespējams vairāki lietotāji, bet katrā gadījumā noteikti ir vismaz divi un viens ir tieši administrators, kurš veido šo datu bāzi, cilvēks, kurš varētu darboties sadaļā tables, veidot tabulas, aizpildīt šīs te tabulas, ja tas ir nepieciešams, cilvēks, kurš veido vaicājumus, izstrādā šo te datu bāzi. Un otrs līmenis varētu būt datu bāzes operators, jeb cilvēks, kurš šo te datu bāzi gluži vienkārši aizpild, operē ar šiem te datiem jau pēc izstrādātajiem kaut kādiem kritērijiem, izstrādātajiem šiem te vaicājumiem, atlasa informāciju. Un atkarībā no šī te līmeņa, cilvēkam varētu būt dažādas vēlmes strādāt ar šo datu bāzi. Viņam varētu būt nepieciešams kaut ko noslēpt, lai tas netiktu sabojāts, vai arī tieši otrādā kaut kas ir jāpārveido savādāk, lai gluži vienkārši tas būtu redzams. Līdzīgi kā tas bija iepriekš ar vaicājumiem, kad vaicājumā mēs salikām kopā vairāku tabulu informāciju un ieguvām tieši tādu šo te kopskatu, kāds mums bija nepieciešams, piemēram, mēs salikām kopā vairākas tabulas un ieguvām informāciju par skolēniem, no kurām pilsētām konkrētie skolēni ir, lai gan tāda tabula neeksistēja. Vienā tabulā bija ziņas par skolēnu vārdu uzvārdu, savukārt citā tabulā bija pilsētas nosaukumi. Bet bija saistošie lauki starp šīm te divām tabulām, un līdz ar to mēs salikām kopā, izveidojām tādu, varētu teikt, jaunu tabulu, kurā bija apvienots vārds uzvārds un pilsētas nosaukums, no kuras pilsētas šis te skolēns ir. Tāpat arī ar formām mēs varam salikt kopā tādu informāciju, kādu mēs vēlamies, bet galvenā priekšrocība ir tāda, ka mēs šo te visu informāciju varam padarīt daudz vieglāk uztvaramu un tālāk arī apstrādājumu, jo formas pamatā ir iespēja ievadīt, rediģēt vai dzēst informāciju tabulās, bet to darīt mazliet savādākā veidā, neatverot pašas tabulas. Līdz ar to mēs varam apvienot vairākas tabulas vienkopus, piemēram, apvienot tabulu pilsētas un apvienot tabulu skolas vienā
formā, un ja mēs veiksim šeit kaut kādas izmaiņas, tad šīs te izmaiņas arī saglabāsies konkrētajās tabulās. Tas ir galvenais šis te plus, ko mēs arī ar formu palīdzību iegūstam, un tas ir vizuāli varbūt vienkāršāk izdarāms, pievilcīgāk nekā meklējot šo te informāciju vai apskatot šo te informāciju tabulās, kur, piemēram, ID pilsēta ir gluži vienkārši skaitlis, kurš ir šajā gadījumā jāiegaumē no galvas. Līdz ar to, lai veidotu formu, es pārslēdzos vēlreiz uz trešo sadaļu formas, un ir divi iespējamie risinājumi. Vai nu izveidot formu no nulles, vai arī izmantojot vēdņa palīdzību, veidot formu. Vienkāršākais variants, protams, šeit būtu izveidot formu ar vēdņa palīdzību, ko es arī darīšu. Bet, protams, ja ir nepieciešama maza forma izveidot, tad varbūt pat veidot formu no nulles, ja pilnīgi sākt ar tukšu lapu, ir ātrāks risinājums. Es izvēlēšos otro variantu, tad veidot formu ar vēdņa palīdzību. Tādēļ es uzklikšķinu uz šīs te izvēles un tiek atvērts fonā, ir redzams, ir atvērts formas izskats un priekšpusē tiek demonstrēts pirmais šī te vēdņa solis. Pirmām kārtām mums ir jāizvēlas, ko ņemt par pamatu savai formai. Šeit ir pieejami vaicājumi, kā arī tabulas. Visas tabulas un visi vaicājumi, kas ir šajā datu bāzē veidot. Es par pamatu ņemšu tabulu, un konkrēti tabulu pilsētas, kas bija viena no vienkāršākajām tabulām. Tālākais es varu pārcelt, jeb ieslēgt atsevišķi šos te laukus, kurus es vēlos redzēt savā formā. Pagaidām es izmantošu abus divus laukus, jo arī vēlāk šos te laukus vēl var rediģēt, mainīt. Tādēļ es pārceļu abus divus laukus uz jauno formu un pārēju uz nākamo soli, kurā man ir iespēja izvēlēties, vai es vēlos ieslēgt apakšformas. Šādu te iespēju es šoreiz neizmantošu, un tādēļ pārēju uzreiz piekto soli. Ja būtu izmantotas apakšformas, tādā gadījumā man būtu iespēja izmantot vēl papildus citus soļus. Es mazliet nobīdīšu šo te logu, jo fonā jau ir parādījies izskats šai te konkrētajai formai. Un konkrēti tiek izmantots noklusētais trešais režīms, bet ir iespēja arī citi izkārtojumi veidi. Tātad pirmais, otrais, trešais un ceturtais. Šie ir četri izkārtojumi veidi, kurus uzreiz šīta programmatūra piedāvā. Un tradicionāli mums visbiežāk parasti tiek izmantots logos vai mājas lapās šis te pirmais veids, bet, protams, atkarībā no tā, kā informācija tiek glabāta, cik daudz šīs te informācijas ir nepieciešams attēlot, ir iespēja arī pārkārtot un demonstrēt citu šo te izkārtojumu. Tiklīdz tas tiek darīts, arī fonā uzreiz mainās šis te izskats. Pārēju uz nākamo soli, kurā ir iespēja vēl papildus atzīmēt dažādus šos te variantus, ko es vēlos konkrētajā gadījumā darīt. Piemēram, šeit tiek atzīmēts uzreiz otrais gadījums, tas ir, ka šī te forma ir paredzēta, lai attēlot informāciju, un ir vēl iespēja atzīmēt trīs dažādus režīmus. Tātad šis te pirmais nozīmē, ka šos te datus, kas tiks demonstrēti, nav atļauts labot. Otrais variants nozīmē, nav atļauts dzēst eksistējošos datus, un trešais, nav atļauts pievienot jaunus ierakstus.
Citiem vārdiem sakot, ja šie te visi trīs tiks atzīmēt, tad cilvēks, kurš izmanto šo te formu, varēs apskatīt visus datus, bet nevarēs neko tajā izmainīt, jo nebūs iespēja ne pievienot jaunus, ne dzēst, ne arī labot jeb modificēt datus. Tad atkarībā no tā, kādu mēs gribam lietotājiem atļaut šīs te tiesības, mēs varam atzīmēt kādu no iespējamiem variantiem. Varbūt tā, ka, piemēram, datu bāzē ir kāda svarīga informācija un nekādā gadījumā nedrīkst pieļaut šo te datu dzēšanu. Tādā gadījumā var atzīmēt tikai un vienīgi, ka nedrīkst dzēst šos te datus. Vai arī varbūt kāda cita situācija, piemēram, ka nekādā gadījumā nedrīkst pievienot jaunus datus. Ja? Tad, teiksim, šis te operators, kurš operē šiem te datiem, ievada tos datus, viņam ir tikai iespēja apskatīt, labot esošos datus, varbūt izdzēst, bet nevar pievienot jaunus. Tad gluži vienkārši atkal atkarībā no tā, kāds ir šīs te datubāzes uzbūve, datubāzes pamatprincipi, ir jāizvēlas šie te iespējamie risinājumi. Es šajā gadījumā neko nemainīšu un pārslēgšos uz nākamo soli. Pirmspēdējā solī ir iespēja uzreiz nedaudz mainīt vizuālo noformējumu, kuru būs iespēja labot arī vēlāk. Bet šis te vizuālais noformējums ir diezgan vienkārši iespēja labot. Tas ir, vai nu mēs nomainam šīs te krāsu konkrētās izvēles, krāsu salikumus varētu teikt, tas ir viens no variantiem, ko mēs varam mainīt. Un otrs iespējamais risinājums ir tieši lauku noformēšana. Un lauku noformēšanā ir trīs dažādi režīmi. Tas ir trīsdimensijas skats, kas ir noklusētais. Un šeit šie lauki izskatās tādi kā iespiesti. Tāds tradicionālais trīsdimensijas skats Windows pārlūk Windows programmatūrā. Un arī bieži vien kādās pārlūkprogrammās, ja mēs apskatāmies formas, tad ir līdzīgas. Bet ir iespēja vēl divi citi varianti, kuras arī dažreiz mēs redzam, tas ir no border, tad bez jebkādiem rāmīšiem apkārt šīs te mainīgās vietas, vai arī flat, tad bez šī trīsdimensija efekta, kā šis ieraksts izskatās mazliet, kad šis ieraksts izskatās ar līniju apvilts. Protams, arī šos te parametrus var pēc tam vēl mainīt krāsu, bet šajā brīdī es atstāšu šo pašu trīsdimensiju izskatu un arī pirmo izvēlu no krāsu salikuma. Pārslēdos uz pēdējo soli, un pēdējā solī ir iespēja ievadīt šīs te formas nosaukumu, ko es arī izdarīšu, kurš vienkārši tikai priekšā pielikšu F burtiņu no vārda forma, lai es pēc tam, ja, nu, kaut kur man ir nepieciešams šo te visu sarakstu apskatīt, lai es zinātu, ka uzreiz, ka tā ir forma. Un divi iespējamie beigu risinājumi, vai nu sākt darbu ar šo te formu, vai nu šo te formu vēl rediģēt. Es atstāšu šo te pirmo, tad apskatīt šo te formu, un to izmantot. Finish. Loks aizvarās un tiek manā priekšā uzreiz atvērts un demonstrēts datubāzes programmatūras loks un tieši ar šo te atvērto formu. Loks ir līdzīgs OpenOffice.org teksta apstrādes programmatūrai, bet to ir iespējams mainīt. Pirmām kārtām arī šeit šīs te rīku joslas varbūt daļa no tām ir redzama, daļa nav redzama, varbūt uz citu datoru tas izskatās mazliet savādāk, jo gluži vienkārši tās rīku joslas, kuras es vēlos demonstrēt, es varu ieslēgt vai arī atslēgt. Tas nozīmē, ka ja sadaļā View toolbars ir
atzīmēts kāds no šiem te rīkiem, tādā gadījumā tas ir, tiek arī demonstrēts. Nu, piemēram, šajā gadījumā standarti ir atzīmēts un viņš tiek demonstrēts. Es šo te standartu atslēdzu un tādā gadījumā man pazūd šī te rīku josla. Tādēļ nebrīnieties, ja pie cita datora ir šis te izkārtojums mazliet savādāks vai arī tieši krietni savādāks. To var, protams, šajā gadījumā rediģēt. Es aizvēršu šo te formu ciet, lai vēlreiz pārslēgtos uz datu bāzes galveno logu un sadaļā formas es tagad redzu, ka ir šīs te pilsētas, kuras es arī varu ar dubultu klikšķu palīdzību šo formu atvērt. Forma ir šajā gadījumā redzama sekojošā veidā. Man ir redzams pirmais ieraksts, šeit ir rakstīts rekord 1, no 7 eksistējošiem ierakstiem. Šeit ir ierakstīts pirmais ieraksts, un lai arī ir ļoti maza burtiņa šajā brīdī, tomēr ir iespēja redzēt vai saskatīt, ka identifikācijas numurs ir 1, un pilsēta šeit ir rakstīts Liepāja. Ja es vēlos pāriet uz nākamo ierakstu, tad es gluži vienkārši klikšķinot pa labi šo te būtiņu, pārslēdzos uz otro ierakstu, kas ir Rēzekne, trešais ieraksts, kas ir Jūrmala, ceturtais ieraksts Daugavpils, piektais Jelgavs, sestā Rīga un septītā Ventspils. Lūk, šādā veidā ir iespēja arī pārslēgties starp šiem te eksistējošajiem ierakstiem. Un šie ieraksti gluži vienkārši demonstrē to informāciju, kas ir saglabāta tabulā ar nosaukumu pilsētas. Varu pārslēgties uzreiz uz pirmo ierakstu vai arī uzreiz uz pēdējo ierakstu. Ja ir nepieciešams, tad ir iespēja pievienot arī jaunu ierakstu. Nu, piemēram, es uzklikšināšu šajā brīdī un ievadīšu jaunu pilsētu. Teiksim, tā varētu būt Kuldīga. Ievadīju nosaukumu Kuldīga un šajā brīdī, kad ieraksts ir izdarīts, parādās iespēja šo te saglabāt. To es arī izdaru. Automātiski aizpildās ID lauks, jo identifikācijas laukam sadaļa tabulai pilsētas bija ieslēgts automātiskā numurācija. Tas nozīmē, ka tiklīdz tiek izdarīts jauns ieraksts, šis te ieraksts tiek arī sanumurēts. Aizvēršu šo te formu ciet un pārslēgšos uz sadaļu tables. Un konkrēti mēs strādājām ar tabulu pilsētas, kur līdz šim bija 7 pilsētas. Un tikko es ar formas palīdzību centos pievienot 8. Pilsētu, kas ir Kuldīga. Atvēršu šo te tabulu pilsētas un manā priekšā ir redzams, ka ir izveidots jauns ieraksts, 8. Ieraksts, kurš ir Kuldīga. Līdz ar to skaidrs, ka formas tik tiešām strādā un formas darbojās līdzīgi, kā tas ir vienkārši darbs ar tabulu, tikai mazliet vizuāli tas ir varbūt savādāk, varbūt ērtāk, varbūt arī tas ir apgrūtinošāk atkarībā no tā, kāda šī te forma ir izveidota. Mēģināsim pārbaudīt mazliet pretējā virzienā. Tad es izlabošu šo te pēdējo izveidoto nosaukumu, piemēram, pilšu galā burtu es, tātad 8 Kuldīgas. Un saglabāšu šo te tabulas ierakstu, aizvēršu ciet un atvēršu no formas F pilsētas. Un pārslēgšos uz pēdējo ierakstu uzreiz un pārliecināšos, vai ir veikts šīs te izmaiņas. Jā, tik tiešām, lai arī ļoti maziem burtiem, tomēr ir saskatāms, ka beigās Kuldīgai ir parādījies burtiņš S, tātad līdz ar to ir rakstīts Kuldīgas. Ja šis te ieraksts man vairs nav nepieciešams, ja šis te ieraksts nav korekts, tādā gadījumā es šo te ierakstu ar dzēšanas pogu varu izdzēst. Protams, es par to tikšu brīdināts, ka viens ieraksts no datu bāzes tiks izdzēsts un vai es to vēlos tik tiešām izdarīt. Jā, es apstiprinu šo te izvēli un aiztaisīšu formu ciet. Forma pati neprasa nekāda veida šo te šajā brīdī tagad vairs saglabāšanu, jo gluži vienkārši tika izdzēsts ieraksts, tāpēc arī brīdinājums bija, jo tas ir diezgan būtisks datubāzes izmaiņas mehānisms. Un pārslēdzoties uz tabulām, vēlreiz atvēršu pilsētas
Un manā priekšā ir redzams, ka tik tiešām ir izdzēsts astotais ieraksts, kas līdz šim bija ieraksts kuldīga. Šādā veidā mēs varam darboties ar formām, un to bieži vien arī dara tieši lietotāji, datubāzes lietotāji vai datubāzes operatori, un arī mēs, lietojot jebkuru portālu, varētu uzskatīt, ka esam kaut kāds datubāzes lietotāji vai datubāzes operatori, un mēs darbojamies ar tiem datiem, kādus mums konkrētais administrators jeb šīs te datubāzes veidotājs ir piedāvājis un deleģējis. Tieši tāpat arī šeit ir iespēja darboties ar formām un neaiztikt vairāk šo te tabulu sadaļu, kura varbūt ir mazliet sarežģītāka, jo gluži vienkārši jāsaprot, kurā tabulā kāda informācija, kā tas viss savā starpā tiek sasaistīts. Tad parastajam cilvēkam šī te formu sadaļa būs daudz vienkāršāk, un formu sadaļā varbūt pat diezgan viegli varēs darboties arī tāds cilvēks, kurš šo datu bāzi vispār nav veidojis un nesaprot, kā tā ir izveidota un kādi ir tās pamat principi. Toties viņš varēs viegli atrast to informāciju, kas viņam ir nepieciešama ar formu palīdzību. Viņš varēs rediģēt šo te informāciju un arī atlasīt kaut kādas nepieciešamās lietas, kas viņam ir jāizdara. Tieši tādēļ formas arī ir viens no izplatītākajām jau un arī sarežģītāk veidojamajām pašā datu bāzes lietotnē. Šoreiz tas ir viss. Nākamajā reizē turpināsim rediģēt jau formas un veidot tās mazliet varbūt pievilcīgākas un arī sarežģītākas. Paldies!